Ja mēs ejam Latvijas politikas klasiskajā virzienā un nedaram neko, bet vienkārši dreifējam ar domu, ka situācija pats sev atrisinās, mēs iedreifējam zombiju republikā. Un tad pasakam, mēs visi, un mēs arī strādāsim, visticamāk, es noteikti līdz kapu malai, bet tad pasakam iedzīvotājiem, pensijas vecums būs šitāds, tāpēc, ka mums ir jāuztur vispārējie cilvēki, kas te dzīvo ar cilvēku cienīgu dzīvi, kur ir veci. Tad tā arī pasakam par skolām. Nu, tas viss ir tā, mēs zinām, nevis mēs zinām, mēs arī zinām, bet jūs zināt, kas jums jādara, bet nevar pieņemt. Tur, man liekas, ir tā lielā problēma, ka nevar pieņemt emigrāciju, nepalaist zemo darbu spēku, nevis dabūt atpakaļ to, ko Hazans uzsver no visiem pētījumiem, profesors Hazans, Latvijā ir aizbraukuši satriecoši liels skaits uz pārējo fonu, gudri izglītot cilvēku, kas būtu tie, kas prasītu savādāku politiku. Nevis zemais darbu spēks, kas vienkārši rupji sakot, nu, prasa darbu un maizi, un tas ir pilnīgi saprotami, bet tas nekādā veidā neuzlabo politiku. Arvēl jūs visi zināt, kas jādara. Vai man kāds var pateikt, kāpēc jūs lūdzu nevarat to pieņemt? Ko pieņemt? Pieņemt šos lēmumus, pasakot pensijas vecums tāds. Darba tirgū mums ir tādas iespējas ielaist šos cilvēkus, bet ne tos cilvēkus. Skolas mums ir jāreformē daudz ātrāk nekā mēs to daram. 3-4 lietas, kuras jūs paši iezīmējāt kā svarīgākās, un tad visi vienojās nacionāli, tas ir mums svarīgākais nolemjam.